Māksla iedvesmo arī Latvijas populārāko grupu Prāta Vētra. Atbalstot fonda Mākslai vajag telpu ideju par nepieciešamību izveidot 20. Gadsimta otrās puses Latvijas mākslas muzeju un izvēloties no Zuzāna privāta kolekcijas vienu gleznu, kas visvairāk rosina radīt muzikālu skaņdarbu, Prāta Vētras mūziķus apturēja mākslinieka Rudolfa Piņa 1973. Gada glezna Dārgakmeņi. Es tevis, bīs Mākslinieks Rudolfs Pīns ir teicis, sieviete priekš manis joprojām ir noslēpums, mistika, un tā arī to gleznoju. Pēc jaunā mākslinieka Jāņa Kraukļa ieceras, šodien ik viens skatītājs ir aicināts ielūkoties aptumšotajā telpā un izstaigāt to, uzliekot galvā ogļraču lukturīt, lai varētu ieraudzīt Pīņa dārgakmeņus. Es ņēmu no tās gleznas fragmentus un tad izliku viņus telpā un līdzīgi tieši tāpat tās strādāja arī ar to skaņu. Kas ir Prāta Vētras skaņa speciāli taisīta, iedvesmojoties no šī Rudolfa Piņa darba. Arī tā ir izkliedēta pa telpu. Nu, man tas galvenais iedvesums avots bija principā dārgakmeņu raktuves. Un man šķita, ka ar atstarojošo plēvi var panākt tādu kaut kādu līdzīgu efektu. Tumšajā telpā tumbas izvietotas dažādās vietās un katrā tiek atskaņots cits skaņu celiņš, lai kustoties telpā skatītāji vienā brīdī stiprāk dzirdētu bungas, bet citā Renāra Kaupera vokālu. Prāta Vētras un Jāņa Kraukļa instalācija noslēdz šīs vasaras projektu Skaņai vajag mākslu. Man ir ārkārtīgi liels gandarījums, ka šo 10 nedēļu laikā mēs esam spējuši izcelt 5 20. Gadsimtā otrās puses māksliniekus un runāt par viņu darbiem mūsdienu kontekstā. Tas, kad visi šie spožie mūziķi ir iesaistījušies, tas ir milzīgs apliecinājums tam, kad 20. Gadsimta otrās puses un mūsdienas mākslas muzejiem ir jābūt. Pēc nedēļas 6. Septembra vakarā vasaras mājā norisināsies māksliniekam Rudolfam Pīnim veltīta saruna, kur vadīs latviešu dzēniece un mākslinieca Ieva Rupenheit. Bet pašu izstādi varēs apskatīt līdz 10. septembrim. Aneta Lesīte, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.